Hei! Turpinās Latvijas pludmales volejbola čempionāts Ergo Open 2014. Smiltis ir sakarsušas un spriedze pieaug. Nē, tā nevar vienkārši spēlēt. Aizvadīti jau trīs posmi, katrs ar saviem pārsteigumiem un uzvarām. Emocijas! Super! Esi klāt karstākajiem notikumiem pludmales volejbolā jau sestdien, 12. jūlijā, 20:10 TV 6. Raidījumu piedāvā apdrošināšanas sabiedrība Ergo.